Re, viss ēters ir te! Pareizs laiks ir 7 no rīta. Latvijā diezgan mākoņains rīts, vismaz valsts rietumu daļā, bet austrumos tā saule, kas ausīs pēc kāda brīža, būs manāma. Savukārt pēcpusdienā un vakarpusē no rietumiem Latvijai tuvosies arī nokrišņu zonu. Sākumā Kurzemē, bet vakarpusē daudz viet arī valsts centrālajā daļā gaidāms lietus. Mazliet pastiprināsies arī vējš, vēlā vakarā līs jau arī pašos valsts austrumos. Un gaisa temperatūra šodien jūras piekrastē sasniegs 11-12 grādus, pārējā valstī lielākoties 8 līdz 10 grādi, austrumos vēsāks ap 6-7 grādiem. Arī Rīgā rīta pusē vēl būs tāda dūmakaina saule, bet pēcpusdienā debesis apmāksies, vakarā līs un temperatūra pēcpusdienā sasniegs aptuveni plus 9 grādus. Vēl pavisam īsi par dažām turpmākajām dienām, tad temperatūra turpinās paaugstināties. Un trešdienas naktī 5 līdz 10 grādi, dienā 8-12 grādi, bet ceturtdien temperatūra sasniegs jau 9-14 grādus. Un prognozes nedēļas nogalē joprojām nemainīgas. Piektdien un sestdien vietām būs pat ap plus 5.